Kā jūs redzat, tad sezona jau steidzās stūjiem, ne, bet ātriem soļiem. Un mēs te arī rušinam un daram visus darbus, kas nepieciešams, lai uzsākt sezonu. Kaut gan, nu, daudz jau arī braukājās un arī šobrīd ir cilvēks ūdenī. Un kā jūs arī redzat, tad tiek likti Liepājas burti. Sadarbībā ar pašvaldību un pašvaldības iniciatīvu. Un jā, gaidam visus jau veikparkā, procēt ciemos, lecam ūdenī, ejam pirtī baļā, tiem, kam ūdenī vairāk salst. Nākam uz kafēnīcu ciemos arī un viss notiekās. Saka, vējš ieputiņos nevar valdīt. Tās veiks tā jau nekas nesanāk. Nē, tad tieši arī, teiksim, šajā, te galā. Ar kuru kaitu brauc? Ar otru, ar... Ar kreiso? Jā. Tad, piemēram, reku, tu brauc uz čeieni, tu brauc turies vairāk labi. Un jā, mani sauc Santa Vēvere. Tas tā, lai zinātu, ko meklēt šeit.